Jā, mēs turpināsim ar 10 krāšņiem koncertiem. No 15. līdz 23. jūlijam norisināsies jau 9. Jūrmalas festivāls. Daudziem ir tiešām tāds īpaši gaidīts muzikāls vasaras notikums. Gribētu teikt, tad tieši dzintar koncertzālē un pulcējot izcēlus latviešu un arī ārzemju mūziķus vienkopus. Un divi no festivāla viesiem, tenors Aleksandrs Antoņenko un akordeoniste Ksenija Sidorova pie mums un arī dzintara koncertzāles direktors Guntars Ķirsis. Labrīt un prieks jūs redzēt. Labrīt. Prieks redzēt. Nu, dažas dienas vēl atlikušas, tad sākumā Guntar organizatoriski viss kā gatavs Jūrmalas festivālam. Protams, ka mēs ļoti cenšamies un paldies manai komandai un paldies, protams, brīnišķīgiem mūziķiem, kuri ir piekrituši piedalīties festivālā. Un tādu būs daudz un tūlīt jau viss sāksies un šogad tiešām ļoti, ļoti daudz interesantu koncertu. Katrs no tiem atšķirīgs, būs arī daži jaunie studējumi tā kā, un pirmatskaņojumi. Tā kā tiešām paldies mūziķiem un paldies visiem, kuri piedalīsies festivālā. Un, protams, paldies arī klausītājiem, kuri ar savu interesi jau parāda, cik šis festivāls ir ļoti svarīgs. Jau 9. festivāls, nu, burtiski es gribētu teikt, tad zemais starts līdz apaļai jubilejai, bet vispirms jāizvada, protams, šis, bet nu, izskatās, ka latiņu ceļat ar vienu augstāk un augstāk ar katru gadu. Bet tas jau nav sarežģīts uzdevums, ja mums ir tik brīnišķīgi mūziķi, kuri visā pasaulē ir pazīstami, kuri sabrauc mājās vasarā uz šo festivālu un veido šīs programmas. Līdz ar to tas atvieglo, protams, mūsu uzdevumu un tas sagādā arī milzīgu prieku satikt jūs visi šeit un kopā ar jums veidot šīs programmas. Un tā ir, es domāju, mūsu milzīga veiksme, ka mums ir tik fantastiski mūziķi, kur tiešām mīl Latviju, kur šeit ir gatavi braukt un priecēt mūsu publiku. Jā, divi no fantastiskajiem māksliniekiem jums līdzās. Ksenija, jautājuši sākumā jums, kā ar kādām sajūtām, izjūtām jūs gaidāt šo festivālu? Katrs festivāls, Jūrmalas festivāls, ir notikums manā dzīvē, īpaši tāpēc, ka katra programma ir īpaši radīta festivālam. Un šeit es paldies Guntaram par to, ka uzticās mani aicināt, lai spēlēt tādu jaunu repertuāru. Būs visi komponisti ir dzīvojuši komponisti, tie ir visi jaundarbi radīti speciāli šim koncertam, tā ka es ļoti gaidu, gatavojos un, protams, tas ir mazs izaicinājums, liels izaicinājums spēlēt mājās mūsu publikai, kura tik daudz zina jau gan par akordeonu, gan par tomēr liels izaicinājums. Jā. Paraksturojiet šos darbus, šos jaundarbus, šos komponistus, paraksturojiet plašāk, lai skatītāji arī, ko tad dzirdēs jūs izpildījumā. Mēs dzirdēsim gan Fazila Saja opusu, kas ir, ko viņš man atļauja spēlēt uz mana instrumenta, tomēr tas ir radīts klavierem. Un es diezgan ilgu laiku viņu prasīju, vai to drīkst darīt vai ne, un beigas man paveicās. Gan arī Dobrinkas Tabakovas jaundarbs akordeonam arī, ko es pēc tam laikam ierakstīšu, man tas tiešām ļoti patīk. Un krāšņi viss beigsies ar Juan Pablo Jofre, amerikāņu Argentīnu komponists un itāļu Pietro Roffi. Man arī būs gan kaut kas salds koncerta veigam, melanholiskais valsis jaunai aranžējuma akordeonam un orķestrim. Tā kā es ļoti, ļoti gaidu. Aleksandri, jūs esat festivāla goda mākslinieks, un publiski pieejamā informācija liecina, ka jums šī ir jau 25. sezona. Tas sanāk, jā. 25. Tas ir 4. gadsimta, tad pamatīgs. Jā, pareizi skaitam, jā. Pareizi skaitam, bet sakiet, jūsu karjeras mērogā, jums tiešām ir apbrīnas vērta karjera, bet ar kādām emocijām jūs kāpjat uz Jūrmalas skatuves? Tas ne ar ko neatšķirās no citām skatuvēm. Principā tas pats lampu drudzis, uztraukums un plus vēl liels tāds uzdevums parādīt Latvijas publikai tās, ka tiešām visi, kas nāk, ne tikai es, visi, kas kāpju uz dzintara koncertzāles skatuves, visiem tas liels uzaicinājums uzstāties savai tautai priekšā. Un tas ir, tā ir nedaudz, ir tas, nu kā lai pasaka, nu ko viņš tad tur ir sadziedājis pārzemēm parādi, un tagad arī mums. Nāksies parādīt un šo lampu drudzi kaut kur palikt maliņā. Jā, bet caur to kautiņu ar to lampu drudzi arī veidojas tas smukās un skaistās emocijas. Un tad parkāpjot un uzvārot to,
mēs nonācām pie tā visa. Bet kā ir, ko liecina jūsu novērojumi un pieredze? Tā Latvijas publika, viņa ir tāda grūtāka savā ziņā, grūtāka varbūt iekustināta? Viņa nav grūtāka nekāda gadiem, bet viņa izlūtināta. Izlūtināta, jā, jo tāds maksimisks piedāvājums, kāds ir Latvijā, tas ir reti, kur sastopams. Varbūt pieradināta drīzāk, jo tādai augstvērtīgai mākslai. Un te mums viens atbildīgais sēdz priekšā, kurš pieradināt. Turpinam pieradināt, jā. Ko muzikāli jūs izpildīsiet? Daudz ko, jo tajā koncertā piedalīsies arī Inga Kauna un Jānis Apēnijs un Doroteja Bīnerte. Un tad man būs ar katru no viņiem jāuzstājas arī duetā. Tā kā būs diezgan plaša programma. Verdi Otello, Don Carlos ar Apēni, tad Bizē Carmen ar Doroteju. Tā kā būs ko klausītis. Arī bez latviešiem arī neiztikšu. Jā, viens jaunums ir šis nakts koncerts, es saprotu. Ar to viss sāksies? Ar to viss sāksies, jā. Tas ir jaunums festivālā. Reinis Zariņš un Matthew Berlis, čelists no Lielbritānijas, sagatavojuši brīnišķīgu programmu ar Beethoven sonātēm. Un tādā cerams klusumā, jo, protams, ka Jūrmala ir arī naktī, diezgan aktīva. Un, protams, šajā mūsu mazajā zālē, kur ir brīnišķīga akustika, es domāju, ka klausītāji būs ļoti lielu prieku. Pirmkārt, no šiem brīnišķīgiem mūziķiem, otrkārt, no fantastiskās mūzikas, kas izskanēs. Un vienā vakarā dzirdēt tik daudz Beethovena sonāšu, tas arī būs piedzīvojums. Un tāpēc nu, visiem tiem, kuri dodas uz šo koncertu, es novēlu jau sagatavoties tādam mierīgam plūdumam un ļauties šai, varbūt pat meditācijai Beethovena mūzikas iespaidā un mierīgi sagaidīt saulēku koncertu, kuru mums piedāvā Iveta Apkalni jau 4:30 no rīta, 16. jūlijā. Un tā ir jau neatņemama un ārkārtīgi skaista tradīcija. Jā, un paldies Latvijas dzelzceļam, paldies Jūrmalas pilsētai, kuri no visām pusēm sagādājuši transportu, lai cilvēkiem būtu pieejams šis koncerts, un mēs tiešām ļoti gaidām šo. Un arī paldies Latvijas televīzijai, jūs kolēģi arī brauks un filmē šo koncertu, un tālāk piedāvās jau visai pasaulē, lai visi zina, cik mums notiek brīnišķīgi pasākumi. 4:30, tas ir laiks, kad mēs esam jau pamodušies. Mēs jau gandrīz darba gaitās. Jā, bet vēl par to publikas lutināšanu, Gunter, nu, varbūt vēl pāris burtiski tādus spilgtākos mirkļus, kam pilnīgi noteikti ir vērts pievērst uzmanību festivāla kontekstā. Jā, nu katrs koncerts ir absolūti unikāls, un kā jau arī mūziķi teica, tad katru programmu viņi sagatavo īpaši šim festivālam. Bet, protams, ja mēs tā ejam cauri visām festivāla programmām, nu, šobrīd tiek gatavots vērienīgs, varētu teikt, jaunie studējums Zigmāra Liepiņa operas, Parīzes Dievmātes katedrāli, jaunie studējums, kurā ir ļoti plašs solis sastāvs, un mūsu labākie arī operas dziedātāji piedalīsies. Un, nu, galvenajā lomā jau visi zina, ka būs Dons, un šobrīd notiek intensīvs darbs pie tā, un ar scenogrāfijas interesantiem elementiem, ar režiju Ditas Lūriņas iestudējumā. Tā kā tā būs tāda divu dienu izrāžu pieredze Dzintara koncertzālē. Protams, Dzintara koncertzāle nav teātris, bet uz divām dienām mēs pārtapsim par operas teātri. Protams, tradīcija jau ir arī Trīso Saukinu koncerts, kurš arī šogad notiks. Mūziķi arī ir sagatavojuši programmu ļoti interesantu un atšķirīgu no citiem gadiem. Paldies arī Yamahu pārstāvošanu uzņēmumam, kuri atvedīs trešās klavieres, jo mums ir divi Steinway instrumenti, bet trešā būs Yamaha šeit. Koncerts Dzimuši Latvijā, kurā piedalīsies gan Ksenija, gan arī Aleksandrs un vēl arī Vestards Šimkus. Kopā ar trīs brīnišķīgiem jauniem mūziķiem, kuri arī jau ir izbaudījuši ārvalstu koncertzāļu drūdzi ar Brigitu Čirkši, kura tikko piedalījās ļoti prestižā Belderes konkursa finālā. Tad Matīs Žilinskis, džēza pianists, kurš tikko studējis, ir ASV, un arī fantastiska jauna varfista Elizabete Gulbe, kurš šobrīd mācās Lielbritānijā kopā ar mūsu pieredzējušiem un pasaules slavu jau guvušiem mūziķiem piedalīsies šajā koncertā. Broadway zelta izlase
ko ir tradicionāli jau. Kā no pārpilnības raga, tas viss izklausās un patiešām... Bet, laikam jāpiekrīt, ka diezgan viegli to latiņu noturēt. Jā. Ļoti svarīgs koncerts 16. jūlija vakarā Vestards Šimkus, Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs un diriģents Jānis Liepiņš. Kāds būs Jūrmalas festivāls? Es varbūt iesākšu krāšņus. Bagātīgs. Daudzveidīgs. Spilgts. Ļoti, ļoti interesants un aizraujošs. Nu, ko noteikti, to mēs visu vēlam reiz desmit. Vismaz, jo desmitā jubilēja sezona nākamgad, ja? Un skaists koncertus. Paldies. Lai izdevies festivāls. Paldies, Aleks.